tur turpināsim mūsu kopīgo ceļu. Mīļie, pašā sākumā, kamēr kurā mēs sanācam kopā, jau iespējīgi, varbūt ir vēl kāds jautājums, kurš tā atradies. Tas attiecās ar procesu, es gribu, ka mēs esam runājuši. Tāda mēs būs, tad vēl tādas iespējīgas vēl kādā jautājums. Ir draugi, tā pavisam īsti kopsavalkot pirmajā lekcijā, pirmajā stundā es mēģināju sacīt būtībā vienu lietu, ka tas, ko mēs saucam par mūsu parasto ikdienas dzīvi, ko lielākoties veido ārēji redzamās lietas un mūsu interpretācija par tām un mūsu domāšanas un mentālā pasaule, no mūsu acīm aizsardz kādu citu esības līmeni, kas ir vienmēr klātesūši, kas ir īstenībā iemesls, kādēļ mēs vispār esam. Un šis dziļākais līmenis patiesībā ir kaut kas tāds, ko mēs saņemam kā absolūtu dāvanu. Ja, piemēram, tajā virspusē darbojoties ar tām ārējām lietām un savām domām, mēs darbojamies un mēs mēģinām tādā veidā šo pasauli iekārtot, un tur ir tas cēloņa sakarības princips, ko mēs esam, to mēs pļausim, tad tā gultne, kas vispār nes mūsu esību, ir vienkārši dots. Tas ir kaut kas absolūti mums dots. Līdz ar to, no jebkura teoloģiskā skatu punkta, Dieva klātbūtne mūsu dzīvē nav kaut kas, kas mums ir jāpanāk. Bet drīzāk mēs varam runāt tikai un vienīgi par to, ka ir lietas, kuras šo Dieva klātbūtni aizsardz, neļauj iedzīvot, vai sajauc kopā ar visu to pārējo, ko mēs ikdienā ieradam, kā visa rezultātā beigu beigās mēs paliekam pie tā, ka tikai šī vispusējā ikdienišķā pieredze ir tā vienīgā, kas mums ir. Un tad, sakojot svētā Augustīna slavenajiem vārdiem, mūsu sirds ir nemiera pilna, jo pie visām šīm ārējām lietām mēs neatrodam to pastāvīgumu, to dzīvumu, to īstumu, ko mēs gribētu tajā visā pieredzēt un piedzīvot. Mūsu sirds sajūt ilgas, mūsu sirds sajūt vēlmi pēc kaut kā cita, bet mēs bieži vien pat nezinām, kas tas ir, ko mēs slepenībā ilgojamies. Un tāpēc visi tā lielā gudrība ir tā, ka mums ir nepieciešams apzinātā veidā no šīs mūsu parastās ikdienišķās pasaules, no tā, kur mums visi skaidrs, un tajā pašā laikā, protams, mēs dzīvojam milzīgā ilūzijā šai ziņā. No tā ir nepieciešams izskarot kādus logus, kādus brīžus, kādas telpas, kādus laikus, kuros mēs ļaujam parādīties kaut kam citam. Un viens no veidiem, kā kopsakot visu, ko es mēģināju jums pateikt, ir tas, ka mūsos ir dziļa nepieciešamība svētumu atrast, noslēpumu Dievu savā dzīvē piedzīvot. Tā pašā laikā ļoti daudz, kas tam traucē. Un tāpēc, ja mēs gribam to piedzīvot, mums ir jāiekot. Un tas, ko visas pasaules gudrības, ne tikai reliģiskās, bet ir īpaši reliģiskās, mums saka, ievelc robežas, atrodi veidu, kā to parasto paņemt mazliet nos. Un šis neparastais, dziļais un īstais atklāsies pats. Tātad mūsu lielais uzdevums nav šo svētumu radīt tādā nozīmē, ka mēs radītu to patieso noslēpumu, kas tur mūs fascinē un valda pie sevis. Bet radīt tādā nozīmē, ka to tam iespēja izpausties. Un ja mēs to darām, ja mēs šādu telpu izveidojam, un, kas ir svarīgi, šo telpu tūdaļ nepiedzenam vilnu ar sevi, es, protams, tā vienmēr varu būt gan mūsu doma līmenī, gan arī tas, ka mēs uzceļam templi, un mēs sakam, mēs tajā pielūdzam Dievu, ka gan patiesībā šis Dievs nav kas cits kā mūsu līdzinējās pieredzes atspūks un mūsu nepiepildītie sapņi un cerības, tādā veidā mēs mēģinām tos piepildīt. Ja vien mēs šo telpu patiešām varam paturēt mazliet brīvu, tad kādā brīdī mēs mūsu acis aprod, mūsu ausis aprod, un mēs sākam redzēt, un mēs sākam dzirdēt. Un tas ir kā bija būvēts Jeruzalemes templis, tātad kā tāda
tiešām krāsns, slānis aiz slāņa, priekškase aiz priekškara, bet pašā centrā šī precīzi kubveida tukšā telpa, precīzi kubs, dzīves simboliska telpa. Un šeit telpē priekšā priekškars, slavenais Jurzāns tempļa priekškars, kas atcerties Jēzus nāves brīdī pārklīst. Un šis priekškars bija smalkiem tiedziņiem izšūdināts, un tajā bija dažādi dzīvnieku un augu un vispār šai pasaulē piederīgo lietu attēli. Mēs tā ļoti labi varam saprast, ka šī pasaule un visas tās ārējās neskaitāmās daudzās lietas ir kā tāds aizsegs, tā kā tāds priekškars aizkura. Ir šī telpa, kurā mājo Dievs. Viņu nevar redzēt, bet ja mēs šo telpu savā dzīvē saglabājam, tad paradoksālā kārtā Dieva klātbūtne mums ir pieejama vienā profesionālā līmenī. Tātad, ja mēs šo telpu nepiepildam ar sevi, bet atstājam viņu brīvu, mēs sastopamies ar kaut ko, ko mēs citādi palaistu garām, tas priekš mums sāk spīdēt, kļūt redzams. Un te ir vēl pēdējās briesmas. Ja mēs tagad to nepadarām par elku, proti šo vietu, kurā mums ir bijis, kurā mēs esam izcirtuši logu, pa kuru mēs redzam to kādu citu realitāti, ja mēs tagad neapvalkam tam logam kā rāmīt un nesakam, vienīgais, kur ir šī cita realitāte, ir šī rāmīša iekšienē, tad mēs nonākam pie jaunas dzīves. Tad mēs nonākam pie tā, ko mēs lasam evaņģēlī pirmajās labas pusēs, un kas mums, protams, savieno arī ar to laiku baznīcas gadā, kurā mēs šobrīd esam, un, proti, tas ir adventa noslēgums, Ziemassvētku laiks. Un šai sakarībā es atkal gribētu izstāstīt lietu, un es ļoti atvainojos, ka kādu no jums klātsošiem, ko visam atbiet, arī no manas būs dzirdējuši, bet kopš mani mīļie pasniedzēji man to ir iemācījuši, es uzskatu to par savu personisku pienākumu katrā adventā, katrā Ziemassvētkā, reizē to vēlreiz atgādināt. Un proti, ka Jēzus piedzimšana nebūtu nenotika tā, kā mēs varbūt esam pieraduši par to domāt no dažādām dziesmām, kartiņām, bildītēm un filmām, kurās mēs esam redzējuši šo dramatisko stāstu par Jāzepu un Mariju, kuri dzīvo mierīgu dzīvi Naceretē, un Marija, cik mēs varam saprast, ir jau pēdējos savas lūdniecības mēnešos, ne vēl vairāk nedēļās un varbūt dienās, un pēkšņi viņi saņem Ķeizara Augusta pavēli, ka ir jāuzskaita visi valsts iedzīvotāji, un tad no viņa ceļās, un neskatoties uz visu, un zin, kā imperatora pavēli jāpilda, un dodās ceļā, un grūs ir šis ceļš, tur var esat mākslas filmas uzņemt par to, vai ne, un tad viņi ierodas Betlemē, kura ir Dāvida cults pilsēta, vai nemilzīgi svarīgs centrs, tā mums liekas. Un tā visa rezultātā tur ir pilns ar cilvēkiem, kuri visi tagad ir nākuši pierakstīties, vai ne, un viņiem nav vietas, kur viņi varētu apmesties, viņi klauvē pie vienām, pie otrām, pie trešām durvīm, viss ir slēgts, cilvēki viņus atraida, Jēzum nav vietas, beigās viņi aiziet uz alu vai kūtiņu, kā mēs latvieši sakam, jo mēs jau katru tautu tur ieliek klāt vēl savas reālijas, aiziet uz šo kūtiņu, un tur nu mums tad zvēriem, tad dzīvnieciņiem, Jēzus piedzimis, tad šo laiku atspīt arī zvaigznes viņu galvas un atnāk to valstu un gudrie, un tad ir tur precīzi kartīņi, kuru mēs varam uzzīmēt, vai nekā tur silīt, vai kā tur Jēzus piedzimis ir piedzimis. Un redzēt, šī skaistā aizkustinošā aina ir tāds tipisks piemērs, uz kuru mēs varam ļoti labi redzēt starpības, tur vecās derības domāšana attiecībā par svētumu un jaunās derības domāšana attiecībā par svētumu. Jo tad, kad mēs šādi izlasam, un es pieņemu, ka pasaulē ir miljoniem un varbūt miljārdiem cilvēku, kuri neskatoties uz visu, ko mēs no vēsturiskā viedokļa par šo lietu šobrīd zinām, turpina šīs ainas savā priekšā turēt un uzturēt, un ir baznīcas, kuras uzskata, ka tas ir viņu svētas pienākums to tā darīt, neskatoties uz to, ka viņas zina, ka īstenībā tas varbūt gluži tā nenotika. Šī aina ir tipiska šī vecās derības svētuma domāšana. Kur tad Dievs šajā pasaulē atklājas? Kā viņu var piedzīvot? Nu, protams, ne jau kurā kādā cilvēkā,
Un, protams, ka ne jau kurā katrā mājā, un kurā katrā ģimenē, un kurā katrā vietā. Dievs ir piedzīvojams kaut kur ļoti, ļoti īpašos cilvēkos un īpašos gadījumos. Tas ir precīzi, ko es jums mēģināju rādīt. Svētums ir reta lieta. Līdz ar to Dieva klātbūtne ir retums. Un, ja tas nebūtu vairs retums, tad tas būs parasts, vai ne? Un tad tas neparasties būs kaut kas cits. Nu, un līdz ar to, ja mēs jautājam, kā tad Dievs šajā pasaulē piedzimst, tad mums ir pilnīgi skaidrs, ka tad ir jānotiek nenormāli. Piedodiet būt. Kāpēc? Tāpēc, ka, ja tas notiktu normāli, tas būtu ļoti aizdomīgi. Jo Dievs taču ir svēts, viņš ir īpašs. Un ar nenormāli es saprotu vienu lietu, ka vai nu Jēzum vajadzētu piedzimst kaut kādos, nu izcili labos apstākļos, vai ne? Nu tā, Dievam atbilst. Nu tā, nu, teiksim, nāk Dieva dēls pasaulē, nu, kur viņš varētu piedzīt, ja? Nu, tad mēs atrodam tādu vietu un tādu izcilu veidu, kā tas varētu. Tad ļoti labos ar stāpļos, vai ne? Tas ir, ko mēs varētu piedzīt. Vai arī, nu, mēs esam mazliet pakaltāki, un mēs saprotam, ka tādā veidā mēs tādu pārākumu filozofiju kultivējam savā veidā, tad mēs varētu teikt, ka viņš varbūt piedzīmes ļoti īpatnējā veidā. Ļoti varbūt sliktos apstākļos, ļoti ekstrēmi sliktos apstākļos. Un, principā, daudzus gadus simteņus baznīca ir gājuši šajā virzienā. Mēs saprotam, ka pēc viņi ir mēģinājis uzrunāt tās cilvēku tautas daļas, kuras dzīvo nabadzībā, trūkumā, apstiprinot, ka Dievs viņas akceptē un pieņem. Bet šis stāsts par to, ka Jēzus esot piedzimis kūtiņā, ceļās no viena vienīga vārda, jūs spētu noticēt, no viena vienīga vārda Lūkas evaņģēlijā, kurš pie tam tika vienkārši nepareiz izklūkot savu. Proti, Lūkas evaņģēlijs saka kaut ko pavisam citu. Viņš saka, ka tātad tiešām nāca ķeizara Augusta pavēle uzrakstīt visus pasaules iedzīvotājus. Ķeizaram Augustam nebija kuri pieejams televizors vai ne, un internets. Līdz ar to Augusta pavēle netika īstenot vienā mirklī, vai ne tagad. Šodien visi ceļamies kājās un ejam pierakstīties. Ja? Tas bija process uzgada garumā vai varbūt vēl ilgāk. Un, protams, ka katram bija jāpierakstās ne jau kaut kādā cilts pilsētā. Es viņam jau studentiem jautāju, nu, kas ir tava cilts pilsēta? Un tad cilvēkam liels acis, jo nu, cilts jau, zin kā, tur ir dažādi seņiši, un kur nu viņi visi ir dzīvojuši. Ja? Bet runa ir par tavu dzimto pilsētu. Loģiski, kā arī mūsu pasēja rakstīts, kur mēs esam dzimuši, pēc tā mums var diezgan labi identificēt un atšķirt no citiem līdzīgi uzvārdu cilvēkiem. Visi katram bija jāpierakstās savā dzimtajā pilsētā. Un līdz ar to mēs lasām, ka Jāzeps dodās uz savu dzimto pilsētu. Mēs sākam saprast to vēsturisko realitāti. Proti, ka viņš ir dzīvojis tātad Jūdejā, tur ir viņa mājas. Nu, kā jau tas latviešu tautēs, tad citi ir ļoti labi saprotams. Viņš ir kalpnieks. Un viņš ir dodies tātad peļņā uz Īriju. Nē, atvainojiet uz Galileju tātad, vai ne? Prom no savā un dzimtajā mājā, no savas dzimtās Jūdejas, viņš ir devies, tur viņš tādā pa galvenie, tur viņš iepazīstās ar Mariju, tā viņš sacīst un tā. Un tur ir visādi vēl nesmukumi pa vidi, jo cilvēki saka, ka tas nesot viņu bērns vispār un tā. Kā rezultātā viņš ir ļoti priecīgs, ka viņš var izmantot šo iespēju, jo viņam tagad ir pēc definīcijas jābrauc mājās tur, vai ne, un tā tālāk. Un mēs lasām, ka viņi ieradās Betlehemā. Un Lūkas evaņģēlijs saka, ka tiem tur pat esot, viņiem pienāca laiks dzemdēt. Un mēs tā mazliet saprotam, tad runa nav par to, ka viņi ierodās jau tādī brīdī, kad izbēc mazliet sācies. Bet runa par to, ka viņi uzturās Betlehemē kādu laiku. Un pavisam noteikti, ja tā ir Jāzeps dzimtā pilsēta, tad tur ir viņa ģimene. Un, ja mēs kaut ko mazliet tīpa saprotam no cilvēka kā tāda, un vēl jau vairāk no austru un viesmīlības principiem, tad mums ir skaidrs, ka, ja ierodas ģimene, jauna ģimene, kur sieviete ir stāvoklī, tad nevis ir tā, ka visas durvis ir cieti, bet jāzina, ka pēdējais iegāja pieeja jebkur, kur viņš grib. Un viņš būtu tur ielaists, un visi pārējie būtu pārnos no viņš minētajās kūtīs un visu citu. Bet skaidrs, ka austrumu iesmīlību paredzīt augstākā mērā rūpes pret tiem cilvēkiem, kas ir ieradušies viesos, kur nu vēl pēc saviem dzimtas cilvēkiem. Pie tam, ja tā ir viņa dzimtā pilsēta, tas nozīmē, ka Betlehēma ir neliels ciems, tad citu vēsturiski tur
burtiski kāds 30 mājas, 30 ģimenes tajā laikā bijušas. Ļoti neliels salīdzinoši ciemats. Kas tad citu austrumu gudrību palīdz atrast Jēzu, jo viņiem pietiek vienkārši zināt, kad ir tās zvaigznes uzliec, un zināt, ka tas ir Bēklemē, lai viņiem būtu pilnīgi precīzi skaidrs, kur tad kas, kurai ģimenē tad tur piedzīvo tas puisēns, vai ne? Un viņi precīzi var pēc zvaigznes atšķirēt, kur tad Jēzus ir pasaulē nāc, bet tas ir cits stāsts, jo tad ir teologs izmēršās vietā. Bet stāsti par to, ka viņiem turpat esot, Marija pienāk laiks dzemdēt. Un tad mēs lasām, un viņiem piedzīvo 30 bērns, un viņi to iet un autiņos, bet tas ir loģiski. Ja šādien citi viņi būtu varēsim ietīt, nav par mūsu modernie, tur, ziniet, slāņēnie materiāli, jā, un tā tālāk, kas tur uzsūs visu. Un tā, viņi ietin viņu autiņos un ieliek sirdītē. Kurš, kurš cilvēks bišķiņ saprot ebreju kontekstu, saprot, ka ebreju cūkas ne tur, ne ēta cūkas. Līdz ar to jautājums, kas tā par sili tur varētu būt, un nekādas silas tur nebija 100 gadus. Bet skaidrs, ka tā ir kaste, kurā tā tad tiek likts sienas. Nu, jūs zināt, vai ne? Kaste, kurā tiek likts sienas, kurā arvoli tā tad šķīstos lopiņus, nu, ko tad ezilīšas, aitiņas, jā, tīrs sienas. Un tajā sienā viņi ieliekīt. Jā, ir man pajautāt, kur dēļ citur viņi varētu viņi ieliekt. Jūs domājat, tad kam vajadzētu? Dūnām vai varbūt kādam polīt. Es nezinu, kā tur šos visus tos materiālus. Skaidrs, ka viņi ieliek šajos sienā. Tas ir vislabākais, vistīrākais, iespējamais materiāls. Protams, vēlāk gan to uztur kā ļoti dziļi simbolis lietu, ka šo treniņš atrodas šajā kastē. Bet jāzums ir galvenais. Viņam pie rokas ir šis kaste, viņš izvērta no tā perfekta šūpulīta. Viņš pat arī izskatās pēc tā. Jo, saka Lukas evaņģēlijs, tiem nebija citur vietas tajā, un tad sako vārds, kā teleumā, ko Nabal Hieronīmus iztulkoja kā viesnīca, vai angliski ieskrieta, iebrāta. Un no tā mūsu fantāzija attīstās. Aha, Jēzus ir ielikt silītē, jo viņiem nebija vietas viesnīcā. Kāpēc varētu būt vietas viesnīcā? Tāpēc, ka visas viesnīcas ir pilnas, mēs to visu zinām, kādas mēs būtu Ziemassvētkiem, vai ne? Un viņiem arī līdzīgi uz Ziemassvētkiem viss ir pilns, kā rezultātā viņiem ir jāiet un Jēzus ir jāpiedzimst silītē. Bet kateleumā nozīmē nevis silīti, sapratams, nevis viesnīcu, nevis silītes, nevis viesnīcu, bet viesistam. Un es tikai mazliet uzzīmēšu, jo es atvēlēju, es esmu dzīvus piemērums, to nebija skaidru. Es uzzīmēšu, kā izskatījās ebreju māja. Tā bija vienlaikus telpa, līdzīgi kā saviem latviešiem. Kāpēc? Tāpēc, ka istabas iekārtot mājās, mums ir mājās dzīvokli istabas, saprotat, ka tas ir šausmīgi. Pēc, ka katrā istabā jāatdzina gaisa. Un, ja vienā ir gaiša, otrā ir labi tumši. Tas ir milzīgi resurs izšķērēšana. Nav labāk, ka tu iedat labi, un viss ir gaiša. Kā Jēzus saka, ja kādam ir gaisa, tas liek to lukturi, vai tas spīd visiem, kas ir malā. Līdzīgi kā saviem latviešiem, tā bija viena liela telpa, tur varbūt kāds aizlietnīgs spīd, bet nu tur viss dzīvojās. Un kā jūs zināt, tad pie mājām mēs būvēt klāt piebūvēs dažādas. Un viena no tādām piebūvēm bija durvība, es tā viņu zinēšu. Kā jūs domājat, kas atradās šajā piebūvē? Tie, kas zina, ka nesaka, bet pārējie padomām. Ko mēs būvēt klāt pie mājās normāli dzīvojumās? Garāža. Bet loģiski, ir vajadzīgi garāža. Tieši tā, nu, kurā mēs tātad pa nakti ievedam savu nesadēs proti ezelīti, un mēs ievedam iekšā šajā garāža arī tos daļas lopiņus, kuri varētu nosalt, ja būtu ziema, un kurus varētu nozart, ja būtu garas naktis, bet mēs jau saprotam, ka tur nav ne ziema, ne naktis, tāpēc, ka lopi ir galvas. Un gani viņas, gani viņi ir aizdzinuši viņas kalnos tālu promā, uz Bēklēms, kas nozīmē starp citu, kad, nu, labi. Pārējai secinieti paši attiecībā par datumiem. Bet tas, ka šie gani ir tātad lopiņas izcinuši laukā, tas nozīmē to, ka tur labākajā gadījumā ir kāds ezelīts, un sliktākajā gadījumā nav nekas. Un tad šeit parasti, ko viņi darīja, viņi darīja tādu iztaisīt tādu padziļinātu vietu, kur tas notiek. Šeit, iedomājieties, varētu būt tā kaste kaut vai. Tu ievedi tur to ezelīti iekšā, viņš ir ideāls radiators. Tāpēc viņš apsilta visu labā. Liels ķermeni laukums,
tas viss palīdz telpu spēt silt. Bet šķiet, ka tur nekas no tiem lopiem nebija tajā vietā. Bet savukārt, ka teorumā būvēja kā tāda ļoti viegla konstrukcija mājas otrajā stāvā ir tā pasacīt, kur vajag kāpnēm uzkāpt atsevišķi. Jo ziniet kā, nu, ka visi ģimeni guļ vienā istabā, nu, tur visi kaut kā bija, nu, kaut kā vai ne, adaptējās. Bet, kā atnāk ciemiņš no lopiem, nu, to negribas liftu starp bērniem, zinkā, nu, tas tā. Tad viņam tur augšā, viņš tur tas muki pagulēt, vai ne, un, teiksim, pārlais nakti, un tā tālāk, un tā nekārā. Tā lūk šajā kateleumā, viņam nebija vietas, saka, Lūkas evaņģēlijs, un tāpēc viņi ņēma šo kasti, kas ir dzīvojumās telpas daļa, un tajā viņa, pēc tam, kad Marija tas bija piedzimis Jāzaps, un vispār ir vīrieši ir pāris kvartāli aizdzīvis prom, tur, teiksim, notiek, tur sanākuši vietējās sievas, palīdz visam procesam notikt, un rezultātā bērniņš ir šajā tesilis. Un tad ierodās gani, un to visu redz. Un ko tad viņiem eņģēls saka, to ņemieties par zīmi, jūs atradīsiet bērnu, autiņos ietrīt un silēt kuru. Silēt kaut kā, ne? Bet, protams, viņi saprot, viņi ir ganījuši avis. Un tas ir sens Izraela tautas simbols. Un viņi ierodās, un viņi redz, ka ja, Jēzus ir piedzimis, tas ir, ko es gribu jums pateikt. Evaņģēlijs mums saka, ka Jēzus ir piedzimis visnormālākajā, visikdienišķākajā, iespējamajā veidā un vietā, kur vien cilvēks ir piedzimis. Un tāpēc šie gani atnāk, un viņi nevis satot jāzapam pa mizu, kāpēc viņa sieva dzemdējusi kūti. Gani nebija tāda maigāks par cilvēki, viņi noteikti būtu viedoklis par šo vietu. Ja? Un viņi arī vēl daudz ko citu nedara, bet viņi slavēja Dievu par to, ko viņi redz. Jo viņi redz vienu ģimeni, kas ir visnormālākajā iespējamā veidā vidusmērs, cik vispār vidusmērs var būt, sagaidījis savu bērnu. Un nu šis bērns guļas vajā sildītē, kur atrodas ēdienas avīm, un vēlāk, protams, ar to ir milzīga saspēle, ka Jēzus ir šī dzīvības maize, no kuras mēs visi pārtiekam. Un tas ir tas skaistās. Tas, ko gani slavē, citiem vārdiem sakot, ir tieši šis fakts, ka Dievs ir izvēlējies ienākt šajā pasaulē šādi. Un jūs tas ir kā? Un tā atbilde ir, nu, tā vienkārši. Nu, tā parasti. Un redziet, kas paliek. Tad, kad mēs lasām veco derību, tad, kad mēs lasām šos priekšrocības par svētumu, kā kaut ko pilnīgi citu, kā kaut ko pilnīgi atšķirīgu, tas tā viss ir. Dievs ir kaut kas īpašs, ja tas tā ir. Viņš fascinē, viņš biedē, tas tā viss ir. Mēs atrodam aprakstīt šo Mesijas tēlu, šo glābēju tēlu, kurš nāk šajā pasaulē. Kad mēs to lasām, mums liekas, nu tur ir jābūt kaut kam, nezikam. Un liels ir šo gan pārsteigums, ka tā nav neķēmiņa pils. Kur austrum gudrie? Protams, aiziet viņu meklēt, bet ka austrum gudriem nav nejausmas, kur viņš piedzimis. Viņiem ir tikai zināmas zvaigznes. Laiks un zvaigzne nebija tā, ka tur atspīdē zvaigznes. Mēs lasām, ka viņi redzēja viņa zvaigzni austrumos. Un latviešu tulkojums ļoti tā mērķiecīgi, lai nebūtu šis skaidrums iespējas, ko es teiktu jums stāstīšu. Ļoti mērķiecīgi tur saka, ka ir austrumu zemē. Bet īstenībā anatolē nozīmē austrumos. Un ja tu redzi zvaigzni austrumos, tad tā zvaigzni uzaugs. Viņi vienkārši uzlaca. Un tā doma ir tā, ka šie austrumu gudrie vienkārši pēc zvaigzni štāvokļi noskaidrojuši, ka tagad ir tas brīdis. Šobrīd vajadzētu būt tam brīdim. Un tāpēc viņi dodās ceļā, un tas tad nav pēdējā vakarā, viņi ir draugi, tā ir pamatīgi amirāža, viņi dodās ceļā, lai sveiktu šo jaunu ķēniņu, lai nesu sveicienu no Blakus ķēniņu valsts, vai ne, no Babilonijas, no tagadējās Bagdādas, ja. Lai, teiksim, nesu sveicienu šim jaunzimušam ķēniņu. Loģiski, ka viņi domā, ka tas ir Jeruzalemes pilī. Bet vēl ir viņi pārsteigums, ka Herods ir tikpat nezinoši kā viņi, kur tad pēc ir iesaistīts. Un tikai savu rakstiem viņi noskaidro, ka tas ir Betlēmē. Un vēl es sacīšu, pa cik ciems ir neliels, bērni nedzina lūži katru dienu, zino datumu. Viņi ļoti ātri noskaidro un ir ļoti priecīgi, ka viņiem izdarīs ļoti precīzi identificēt šo bērnu. Bet tātad, gribēju sacīt, ka viņš nav piedzimis ķēniņu pilī, kā to austrumu būtu iegādīt. Un viņš nav piedzimis arī starp lopiem.
Jūs saprotat, kas ir tas interesantais. Viņš ir piecimts kā viens no. Un, lai kā es saprotu, ka, protams, vēsts, ka Jēzus ir piecimts ekstremt sliktos apstākļos, tur būtība, nu kā neviens cilvēks, ja? Ka tā arī varētu būt pozitīva vēsts. Man liekas, ka mūsdien cilvēkiem ne visi mēs identificējamies ar to, ka tas nozīmē, ka viņš man ir tūks. Es tāpēc jūtos, ja cilvēks piedzimst ar lopiem, tad viņš ir man liekas. Tad es tā jūtu rokīts. Tā mēs mūsdienās tas īstenībā nav. Un līdz ar to, es domāju, mēs darītu ļoti pareizi. Mēs saprastu, ka šis vēsts, šis Ziemassvētku pirmais un galvenais evaņģēlijas labā ziņa ir tā, ka šī visaugstākā iespējamā vecajā devībā tūkstoškārt aprakstītā Dieva klātbūtne ir šajā bērnā, kurš ir piedzimis visneuzkrītošākajā iespējamā vietā. Un ar to sākās jaunās derības izpratne par svētumu. Proti tas, ko es jau mēģināju papiesījums papiesījums. Jēzus pasaka mums, vai pareizās tikot stāsts par Jēzus piedzimšanu mums pasaka, ka šī īpašā Dieva klātbūtne, kuru vecajā derībā tikai īpašos veidos izceltu, mēs redzam, ir pieejama katram un ikvienam cilvēkam. Jo Jēzus piedzima tāpat kā mēs esam piedzimti. Un ar to, ka Dievs piedzimst normālā veidā ir tāpēc, mēs pasakam, ka normāla cilvēka, normāla dzīve ir tā vieta, kur var notikt un notiek paši lielākie, svētākie un garīgākie notikti. Tātad šeit notiek pirmā distancēšanās prom no tās sajūtas, ka tie logi, ko mēs esam atvēruši vecajā svētuma izpratnē, ka šeit mēs tagad izkarojam teritoriju, notīram nost visus virslājus un priekšņi redzam tur apakšā kaut kas smirdz. Ka nevis tie logi ir tā vienīgā vieta, kura Dieva klātbūtne ir, bet tajos logos mēs redzam to klātbūtni, ko mums ir jāmācās redzēt un piedzīvot Jēzu šajā parastajā cilvēkā un Jēzu to arī mūsos samērā parastajos. Un ne jau vēl, viņa draugi, visi kristīgā baznīca nemitīgi to ir skandinājusi, ka īstenībā stāsts par Jēzus piedzimšanu nav tikai stāsts par to, kas reiz ir bijis un kas reiz ir noticis. Tas ir stāsts par to, kam ir jānotiek un kas notiek ar mums arī tagad. Un tas pirmais evaņģēlijs, viņa draugi, bija tas, ka ja Dievs ir piedzimis tāpat kā mēs, ja draugi Dievam nav iebildumi pret mūsu dzīvi, tā, kā mēs to varbūt domājam. Bet Dievs pieņem šo mūsu dzīvi, viņš dzīvo šo dzīvi. Tātad vēlreiz, mēs instinktīvi par svētumu domājam kā par kaut ko īpašu, apakaļ, mirķ Eliade, Rudolf Soto, tā arī ir, svētums ir kaut kas īpašs. Bet lūk, kas notiek, mēs uztaisam falšas jaunas konstrukcijas. Un mēs neredzam to, ko jaunā derība būs pateikt. Šeit un tagad, pie katra no mums, šis brīnums un mums. Un tāpēc, vienmēr, nebrīnaties, ja senajā baznīcā Marijai ir milzīgi liela nozīme. Mēs luterāņi varbūt tā kā mazliet mazāk akcentējam, piemēram, lūkšanas Marijai. Bet īstenībā Marijas tēls, kā mēs esam arī to pieminējuši, ir ļoti spilgas. Jo kristieši sacīja, ko nozīmē Marija? Marija bija cilvēks, kurš kādā brīdī dzirdēja, ka Dievs saka, es gribu caur tevi iemiesoties. Es gribu nāk pasaulē. Vai tu gribētu ļaut no to? Nu tā, šis arī, nu tā doma. Un Marija saka, labi. Un ar to brīdi viņā iedzimst kaut kas. Sāk veidoties viens jauns cilvēks, tur ir vecais cilvēks. Bet šajā vecajā cilvēkā sāk veidoties jauns cilvēks. Sākumā neredzam, sākumā maziņš, sākumā neievērojams tāds, ko tikai klusos brīžos, tu vari pati sajust, pēc tam jau redzamās. Un tad kādā brīdī tev šis jaunais cilvēks jālaiž pasaulē. Tas, kas tevī garīgi izveidojies, tas tevī jāatdod pārējai pasaulē.
Un tas ir vienmēr sāpīgi, kaut ko, ko tu esi iznēsājis un izveidojis un piedzīvojis, to atdot citiem. Un tas ļoti bieži beidzās ar to, ar ko tas beidzās, ka tie citi to tavu svētumu nokauj un mēģina tev atņemt. Un dažkārt tas beidzās ar to, ka tu pats nesaproti to, kas no tevis ir zemes. Bet rezultātā, pateicoties šai sievietei, pateicoties šim cilvēkam, kurš ir bijis gatavs par to, būt par to vietu, kurā Dievs vājo Kristus vārdā. Tātad cilvēks, kurš pasaka, jā, Dieva darbībai savā dzīvē, kļūst par Kristus nesēdīt. Un tādā ziņā tas ir ļoti svarīgs, ļoti būtisks simbols. Bet tā kā šis process, kuru mēs vērojam un Ziemassvētkos attiecinam tātad uz Mariju un Jāzepu un svēto ģimeni un visiem šiem vēsturiskajiem notikumiem, tas ir process, kurš ir norisināties pie katrā. Un tas ir, ko Jēzus mums māca. Viņš mums māca svētumu un svētumu izpratumu, kura tātad ir atšķirīga. Tā būtisko satura es jums jau faktiski pateicu. Proti, viņš mums parāda, mīļie draugi, tas, kas atšķir parasto no neparastā, nav ārējas lietas. Tas nav stāsts par to, ka šī sienas daļa ir svētā, bet šī sienas daļa. Bet tas, kas atšķir parasto no neparastā, ir šī, manis daudz kā pieminētā, attieksme. Šī uzmanīgā, godbijīgā attieksme, kuru, diemžēl, mēs sākotnēji spējam attiecināt tikai uz dažiem realitātes fragmentiem, jo pretējā gadījumā tā realitāte mums vienkārši papēda. Tad, kad mēs izskanojam šos fragmentus, mēs iemācamies tajā noteiktā veidā uz šo realitāti skatīties, to piedzīvot. Un tas ir brīdis, kad mēs saskatāmies ar sāku. Jums tas liksies dīvaini, bet tas nozīmē, ka pie noteikta skatu punkta mēs varam ieraudzīt svētumu ikvienu cilvēku. Pie noteiktu punktu mēs varam ieraudzīt svētumu jebkurā mirklī, jebkurā vietā, jebkurā brīdī. Un visa tā māksla ir spēja atšķirt šos divus līmenis un saprast, ka, protams, ir un paliek tas vispusējais līmenis, kurā mēs kādreiz ļoti mēdzam būt neciešami viens pret otru, kur lietas ir dažādi vērtējums, kur mums ir jārieņē attiecīgajā līmenī. Jādzīvo mūsu dzīvi, bet mēs mācamies pakāpenis šo citādo skatījumu, kurš ļauj mums piedzīvot Dievu klātbūtni. Mēs vien vairāk un vairāk. Un tieši tāpēc mans pieminētais sabata laiks, vai ne, kurā mēs esam aicināti šīm lietām pievērst uzmanību, Bībeles izpratnē viens no galvenajiem patiesas ticības un patiesas dievības indikātori. Kā tu vari atšķirt tos, kas pieder patiesai ticībai. Pēc tā, lai viņi ietu sabatu. Un atkal nedomāju par ārējām lietām, vai neuzreiz ietu sabatu, tā notiek tās formas. Es vēlēju jūs atkārtošu. Patiesu reliģiju no nepatiesas reliģijas atšķirt sabata klāvumu. Tātad, visur tur, ko jūs saskatāties ar cilvēkiem, kuriem viss ir skaidrs, kuri visu zina, kuriem nav nekādu noslēpumu, kuriem nav nekā no kā baidīties un kā būt fascinētiem, un ko vēl ar vienu meklēt, jūs saskaraties ar virspusi. Ar to, kur cilvēki konstatēja parastas lietas. Visur to, kur jūs redzat, ka cilvēki saglabā sevi dīvību un pietāti pret to, ko viņi nezinu un nesaprot, jūs varat cerēt, ka tur vismaz kaut kādā mērā un kaut kādā līmenī tā patiesība ir klātesoša. Jo tas pirmais un galvenais nosacījums cilvēkam ir vispār tikt līdz tam citādiem skatījumam, tikt aiz tā šķietami tik neapšaubām pareizā, kā es līdz šim pasaules uzpēc. Tikt aiz tā aizskara, kas ir tik skaisti un tik rūpīgi šūts, ka tu ir nostrādāti katru lietu. Vai tur varētu būt vēl kaut kas aiz tā? Tur nav nekā aiz tā, jūs redzat, cik skaisti un monolīti šie raksti ir mūsu atspēkšu. Tāpēc, tas, kurš ievēro sabatu, tas, kurš ievēro klusumu, tas, kurš ievēro pietāti, tas, kurš ir gatavs brīnīties, tas, kurš ir gatavs būt kā mazs bērns, ja es skatāties tā
saka. Tas, kurš ir gatavs vēl ar vienu ticēt, tas atver sev durvis. Tas negarantē to, jūs uzdodat ideju, tas negarantē to, ka tu būsi cilvēks, kas spējas palērēt citus un kas piedzīvos kādu nevīgu izaugsmu, bet tas vismaz dod to cerību. Un šeit postmodernais laiks, kurā mēs dzīvojam, mums to ir iemācīts draudz. Visas totalitāras sistēmas. Un kas ir totalitāra sistēma? Un filozofiskā viedokļa totalitāra sistēma ir tā, kura zina visu, kas visiem ir jāvēr. Un vēlās totāli kontrolēt. Ja? Tā ir vara, kura zina, kā jums ir jādomā, pat arī tad, kad jūs esat vieni paši aiz visām slēgtiem. Totalitāras sistēmas un totalitāra domāšanas modeļa vienmēr kaut ko atstāja ārpus. Tas ir, ko rietumu filozofija iemācījusies, pateicoties holokaustam un visam tādiem. Viņi ir iemācījusies saprast, ka tur, kur visiem viss kļūst skaidrs, tur nākamajā brīdī tiek ņemti rokās ieroči, jo ja viss ir skaidrs, tad mēs arī ļoti labi zinām, kā šo pasauli sakārt. Un tikai tie cilvēki, kuri ir saglabājuši sajūtu, ka nu, jā, es daudz ko zinu, bet nu, tā, man tā pilnīgi skaidrs, man tas viss ir tā, es īsti nevaru sacīt. Tikai tie ir pieļāvuši iespēju, ka visādi ērni un visādi dīvaini un visādi, kā evaņģēlijos tas tiek skaisti aprakstīts, tomēr sēž pie mūsu galda. Un izrādās, ka šie visādie muļķinieki, griecinieki, ielasinieki, tas visādi sliktie, deklasētie cilvēki, vai ne, kur visi zina, ka tiem nav nekāda jēga mūsu sabiedrībā, bet tas nav tik vienkārši. Īstenībā daudzos gadījumos ne jau visi, bet daļa no viņiem iespējams ir cilvēki. Nu, tāpēc, ja mums ir šī atvērtība, ja mums ir šis sabata laiks, ja gribat, ja mēs spējam apklūst, un mēs spējam sacīt, tagad es paskatīšos uz to, kas ir ārkārt, tagad es ļaušu tam būt, un tad es atkal tešos pie tā regulēšanas un pārmaiņošanas, mēs esam uz tā ceļa, ko svētie taisa mums māc. Jo vēl ir atkārši, pirmā stadija ir praktiski jau. Man nav metodes. Es nezinu metodu. Varbūt jūs zināt, jūs esat ļoti reliģiski apdāvināt. Varbūt jūs zināt metodu. Kā var vienkārši stāvoties, vienkārši dzīvot, savu ikdienas dzīvi, vienkārši dzīvot. Non-stop. Pie viena caur to visu. Arī mācīties un spēt atšķirt šo vienu. Varbūt, ka var. Varbūt, ka tu palīdz filozofiskas uzstādījums. Es domāju, ka tas nevienam nav nācis bez problēma. Tas nevienam nav nācis bez tā, ka viņš ir iedzīvinājies, ka viņš ir sapratis, ka vispār tāda problēma pastāv, un tad viņš ir sācis mācīties to risināt. Un šajā ziņā postmodernā teoloģija ir daudz tuvāka kristietībai nekā vienmēr modernismus un daudz citi. Tā vienkāršējums un tie, ka ja kāds saka, zināt, nezinu, visas atgirdes. Ja es paļaujos uz pieciem, ne, bet, nu jā, piecām, teiksim, geometrijas aksiomām un dažiem citiem empirisko pētījumu, teiksim, principiem, tad attiecīgi man ir viss atbilst visiem jautājumiem. Tas ir daudz bīstamāk, šādi domāt, nekā sacīt, nu, jā, es zināt, ļoti daudz ko redz, bet, piemēram, tas, ko zināt, neredz, viņi redz visu, kas ir sistemātisks, visu, kas ir vienmēr klātesošs, visu, kas ir prognozējams. Viņai daudz grūtāk iet ar visām tām neprastajām kombinācijām, kurās ļoti unikālos veidos mēdz apstāpties sabīties kopā. Un tur mums ir tā, ka tur mums vienmēr ir jāmeklē jaunas zinātnes nozīmes. Ne? Kā Ječslavs Kašķējas, mūsu draudz loceklis vienā no savām uzstāšanās reizēm šeit, tā ir ļoti skaista sacīvišķa sacīt. Cilvēki var, protams, reducēt uz ķīmiju. Vai ne? Viss, mēs sastāvam no ķīmiskiem elementiem, mēs visi tur ķīmiski mēs to darbojamies. Bet viņš saka, no zinātnes saka tā, ok, jā, protams, ķīmija izpētījis ļoti daudz to, bet, ziniet, lai pateikt, kas ir cilvēks, tur ir vēl citi līmeņi, jo no vienas puses, jā, tā ir tīra ķīmija, jūs saprotat, bet tā ir tādā kombinācijā šī ķīmija, ka tur jau vēl kaut kas ir cits, un ja es teikšu tā vienkārši par ķīmiju, tad es negūšu notvērēs, ar ko cilvēks atšķirās nokamēs. Jo labi ir ķīmija. Vispār viss ir demokrātāt teknis, bozo. Un viss. Līdz ar to, mīļa draugi, mēs esam labākā situācijā nekā par to kādreiz bija. Jo kristietības saka, jā, pirmkārt, mēs mums no problēmas sevi saukt par ticību, mēs ticam noteikti tā.
Mēs saprotam, ka mēs nestāvam uz tādu pamatu, ko neviens nevarētu apšaubīt. Apšaubīt var visu, jebkur, jebkā. Jautājums ir par šo pieredzi. Te iespējams, ka jūs atsevišķījos lodziņos, kas dažam liekas ļoti dīvaini, kā jūs tur klāties, es neteikšu vēlreiz to vārdu, kā tie, kas, kuriem tas liekas ļoti dīvaini, viņi domā, no jūs tur fantazē. Starp citu, varbūt viņai taisnība, jūs fantazē. Tā viena arī opcija. Ne? Tāpēc mēs ticam, mēs tur piedzīvojam nevis kaut ko, ko mēs fantazējam, bet kaut ko, kas ir īsts. Un tieši tāpēc mēs mēģinām šo fantāziju ierobežot kā reizi. Un nevis fantazēt, un nevis pēc tam pilnām mutēm stāstīt, kuru visu mēs tur esam redzējuši un piedzīvojuši, bet kā reizi vienkārši šo pieredzi būt, kas tev ļauj sacīt, jā, ir šis cits līmenis, kurā realitāte izskatās un ir piedzīvojums mazliet viens augu. Tieši tāpēc Jēzus svētumu izstaroja. Kā tad tas ir iespējams? Jo saskaņā ar, teiksim, Mirša Eliāts teorija svētums ir neparastais. Caucaujam dualistiska kategorija. Neparastais. Noliekums no parastā. Kaut kas neparasts. Līdz ar to, ja neparastais saskarās ar parasto, viss kļūst parasts. Ja jums ir, teiksim, divas vielas, viena zila, viena balta, ūdens. Krāsainas ūdens un balts ūdens. Ja jums viņi sevās, ko viņš tikai ir rozā? Viņš izšķīs, tā starpība pazūd. Otrais termodinamikas likums. Viss ir pretī tam, ka viss ir sajaucies, viss ir entropija, viss ir vienkārši čipkišņš. Un lai šajā entropijā, lai šajā sajūkumā, to, kas vispār būtu dzīvība, pastāv tikai tāpēc, ka tur ir kaut kādi centriņi, no kuriem kaut kas staro. Bet, nu labi, tas atkal cits stāsts. Bet tātad, mīļie draugi, ja mēs vēlamies, tātad, ir pretī Jēzum, tad mēs varētu jautāt, kā tas ir iespējams, ka, piemēram, par viņu mēs lasām, ka tas svētums un šķīstums no viņa staro laukā. Un evaņģēlī to īpaši uzsver. Nāk tur kaut kāds spitālīgs, vai es atzinu kāds, kad liek uz slims cilvēks, vai ne? Un metās Jēzus priekšā un saka, ka tu vari mani dziedināt, vai ne? Un ja kurš normāls cilvēks saskatoties ar ebolas pacientu, vienkārši atkāp. Ebola. Vai ne? Mēs uzliekam uzkurni. Un tad mēs viņam palīgā. Kas ir saprotams lēcis. Bet, Jēzus tā nedara. Mēs lasam, viņš sirdī kustināts, izstiepa savu roku un viņu aizskāra. Viņu pieskārās. Jēzus ļoti nešķīsts. Un teica, es gribu to šķīsts. Un tas kļūk šķīsts. Kas tur notiek? Un tad mēs sākam saprast, draugi, ka tas, kā kristietība saprot, kas ir savukārt Jēzus, tātad šis ir cilvēks, kurā tas svētums, kuram mēs parasti tuvojamies no ārpuses, rūpīgi bijīgi, mēs tagad domājam, reka mūsu Jeruzālēmas templītes, reka mūsu klinikālumas, reka mūsu brīnišķīgais svētumots, pie kura mēs padzēsimies, mēs viņam tuvojamies no ārpuses, vienmēr ar šo sajūtu, ka mēs tuvojamies kaut kam citam, kā mēs esam. Tad Jēzus ir tas cilvēks, kurā šis teikt, kas tur ir, es nezinu, kas tas ir. Es zinu, ka tas ir noslēpums, es zinu, ka tas ir Dievs. Bet kurš man var pateikt, ko šis vārds man ir? Viss es ir skolsarūkums, ok, bet tas man neko neesam. Tas iemiesojās konkrētā cilvēkā, mēs sakam. Redziet, tas svētums vairs nav ārpus Jēzus. Tas nav vairs kaut kas, kam viņš tuvojās, tas nav kaut kas, kas ir citur. Tas ir kaut kas, kur viņa esība un šī svēta mēsība ir viens vesels. Es un tēvs, mēs esam viens. Un tad ir rītīgi mēs sastopam cilvēku, kurš ar savu klātbūtni, ar šo, ar to, ka viņš ir autentiski tas, kas viņš ir bez šiem visējiem slāņiem, saskaroties, esot saskarsmē, ar citiem cilvēkiem, aktivizē šo viņos esošo svētumu, aktivizē, dziedina, ārstē viņos dzīvi paslēpto un dzīvi reformēto Dievu līdzību, kā rezultātā tas, kurš ir dziedināts, dziedina arī citus. Un bieži izrādās, ka tas dziedais līmenis, ko mēs esam vecajā derībā redzējuši kā gabalu, vienmēr kaut kur citur, vienmēr kaut kur pie citiem,
ka šis līmenis sāk darboties ar mūsu. Un, jo mēs varam saprast, draugi, ka Jēzus jau arī svētumu neizplata kā tādu, kā dažkārt cits baznīcai patīk par to domāt. Ne baznīca, bet dažiem viņus pārstāvjiem, ne? Ka mācītājs ir tāds draugs, kurā ir svētums. Ne? Tā kā tāda, es nezinu, tāda silta, gaiša, tāda kaut kas. Ne? Mēs gribam būt svēti, visi mums var patīt. Mēs atnāks uz mums. Un tad ir brīdī, mēs saprotam, ka mēs tirgojam svētumu tā vēl ar vienu, kā mēs domājam, vecās ir izpārīgājās. Lūk, ir kaut kāds fontāns, no kura tas plūst, un citiem tas nav, bet mēs vienkārši būsim tik laikni iedosim. Un tad, ja mēs nebūsim laikni, mēs neiedosim, nu, žēl. Bet tas, ko mēs redzam pie Jēzus, ir pavēdien cits šis princips. Proti, Viņš sarunājās arī ar visstrakākajiem, visdīvainākajiem cilvēkiem, demonu apsēstiem, no sabiedrības izraidītiem, visu nosodītiem, par nešķīstiem, pasludinātiem cilvēkiem, ar kuriem neviens senmēs negrib kontaktēties un visi iet ar līkumu apkārt, lai savu svētu nezaudētu. Savu atšķirīgumu. Es neesmu, paldies, tev Dievs teica pareizējies, ka es neesmu pārpravis. Tie, kam visi iet ar līgumu, ies ar viņiem sarunājas, kā līdzīgs ar līdzību. Un šoks. Jo cilvēkos kaut kas notiek. Tur piekšņi kaut kādi turbulenti procesi apstājas. Kaut kādi sen miruši procesi atjaunājas. Un pēc kāda mirkļa vietējā ciema iedzīvotāja nāk un skatās uz trakaries. Sēž un runāja. Normāls cilvēks, ja pilna prāta. Piedodiet, vēl normālāks, kā mēs varam. Un tas ir tas, kā jaunā derība sagot, kas ir mūsu uzdevumā. Mēs meditējam, lai ieturam sabatu, vai piedzīvojam šos atsevišķos svētku mērķus. Nevis tāpēc, ka vienkārši tas mums tā iederās un palīdz mums sevi paaugstināt par citiem, bet mēs to piedzīvojam uzreiz līdzi ņemdami vai saņemdami uzdevumu. Ja tu esi pamodināts, tad arī tu pamodināsi citu. Ja tu esi atklājis to, kas tu esi, tu palīdzējies atklāt to arī citiem. Un tas, ko Jēzus palīdzēja atklāt cilvēkiem, tad viņi ir Dieva bērni. Un šis vārds ir ļoti dzīvšana. Neatkarīgi no tā, ka tādā dzīvē ir ļoti daudz, kas nepareizs. Neviens nesaka, ka tas ir pareizs. Tu esi Dieva bērns. Kā tas ir iespējams? Tas ir iespējams tieši tāpat, kā tas notiek ar jūsu bērniem. Jūsu bērni dara muļķības, bet viņi vēl vien ir jūsu bērni, viņi vēl vien ir mīļi. Tas, ka viņi ir mīļi un ka viņi ir jūsu bērni, nenozīmē, ka viņiem nevajadzētu būt saprātīgiem ar laiku un ka viņiem nevajadzētu arī muļķības. Jo viņi savāk. Tieši tāpat arī Dievs mums ir Dievs ļoti daudz likumus un baukas par to, kādiem mums ir jābūt un kas ir tas ceļš, kur mums aizvēr pilnveidoties. Bet tas iemesls, kādiem mēs varam pilnveidoties, ir tas, kas mēs esam. Un tas līmenis, kas mums tiek vienkārši piešķirts, vienkārši tāpēc. Un tas ir, kā Jēzus redz, kā Debesu valstība to cāpa. Tas ir kā simetri problēma. Tas iekrīt vien, bet vai raugu piecīmīgi, kā iekrīt vienkārā vienā vietā. Sarauca visu mīko. Debesu valstība ir kā zinagraudušā. Iekrīt zemē, izvēl vesels kūnes. Ir viens sākums, un ir daudz, daudz turpināja. Mēs meditējam tāpēc, draugi, lai atklātu to, ko Dievs mums ir devs. Mēs meditējam, lai paņemtu prom to, kas mums aizsies. Skatu uz Dievu. Un tad, kad mēs esam to piedzīvojuši, mēs varēsim kļūt par instrumentiem Dievs. Gan pie savas, gan pie citu cilvēku. Pirmais posms ir pirmais posms, ko es teicu, ka to nevarētu. Un tas pirmais posms ir pirmo reizi pašam nonākt pēc tam. Kā tu līdz tam var nonākt? Divos veidos, vai tu absolūti tici tam, ko Jēzus saka?
viņš tev ir atzīmē. Vai otrs veids ir, kā tu jūties, ka tavu ticību nolietiņi ir robežot, un tādī brīdī tu lūdz. Tu lūdz, kamēr tu pieredzi. Tu esi līdzīgs nabaga godīgajiem un jaukajiem apstulim tomam. Man ir prieks, bet es tam nespēju noticēt, kamēr es neesmu to pieredzējis. Un es saku, es tiek šurp savu pieredzi, pārliecinies. Tas nav. Un viņš saka, ka svētīgs tu esi. Viņš saka tā, tu ticēji tāpēc, ka tu redzēji svētīgi tieši, kas tic, to tevi redz. Un te ir tas moments, ticība, bieži vien ir vienīgais ceļš, kas ir tāds ļoti plašs ceļš, kas ir daudziem cilvēkiem vai atvērtīts. Bet daudziem ticība mūsdienās ir, kā mums saka, short supply, trūkums. Un līdz ar to, tas, kas mums ir vajadzīgs, ir šī pieredze, un mums ir iespēja šo pieredzi. Un tāpēc atļaujiet tev pašā noslēgumā atgriezties pie pašas bāzes. Bet vēl? Nē. Pie pašas bāzes. Un iedodiet par skolniecisko, tādu skolniecisko piegājienu beigās. Es tikai gribētu četrus ieteikumus. Vēlreiz mūsu meditācijai. Jūs droši vien visu, ko jau darat, ko es tevi teikšu, tas vēl nav. Bet es tikai vēlreiz to tā akcentēšu, tāpēc, ka kādreiz labi to akcentēt, vienkārši vēlreiz. Lūk, tā pirmā lieta ir secinājums kopējais no šī ir tāds. Ja vien mēs neesam bildis kā tādā individu, mēs ejam klasisko ceļu. Un klasiskais ceļš saka, ja tu gribi saprast, par ko vispār ir runa, pabīdi most visu, kas ikdienā tā traucē, ieskaties lietās. Un tāpēc pirmais ieteikums ir, ka mēs patiešām vēlreiz ir svaigu skatu apņemtos iekārtot šo svēto vietu un svēto laiku mūsu dzīvē. Tur ir prātā šo metaforu, ko es mēģināju jums te celt priekšā pirmajā lekcijā. Tā ir cīņa izcīnīt to logu. Un es jums saku, pievērsiet uzmanību regularitātē, regulārais laiks. Un pievērsiet uzmanību vietai. Vēlams, to nedrīk gluži katreiz citā vietā. Mēģiniet nostabilizēt. Tas jums vēlāk ļoti palīdzēs. Tas būs tā, ka jūs katru reizi, tā kā maķinīt, tomēr nesāksiet gluži no nulles, jūs jau iesiet vienu solīt uz priekšu. Un tas, kas var ļoti palīdzēt pie šī punkta, iekarojot šo svēto laiku un vietu, ir atcerēties, ka tas ir viens no galvenajiem baušļiem, ja kādam tas ir arguments. Un ja kādam citam tas nav arguments, tad atcerēties vismaz to, ka visa bibliskā pasaules aina ir nepārtraukti balstīt uz to, ka sabats, svētums, klusums, miers ir primārs. Tā ideja tā, tikai tad, kad tu esi atpūties, tu drīksti strādāt. Ha, tu esi sasākt, bet tā ideja. Tikai tad, kad tu esi atpūties, tu drīksti strādāt. Vispirms atpūties, un tad strādā, cik tev ir iekšā. Nevis, vispirms izstrādā visu, kas tev ir, un tad konstatē, ka tev vispār nav nekam citam. Ziniet, kā Bībele to iezīmē, viņa iezīmē ļoti interesanti. Viņa iezīmē to tā, ka Hebreju izpratnē diena sākās, ziniet, kad? Diena. Sākās vakarā. Vakarā. Kāpēc jūs svinat Ziemassvētku 24. Datumu vakarā? Kāpēc jūs svinat jauno gadu 31. Datumu vakarā? Kāpēc jūs svinat Jāņus vakarā? Nākamajā dienā svēt. Tad ir svēt, vakarā svinam, ne? Nē. Svētvakars. Un svētvakars ir iepriekšējais vakars. Tāpēc, ka Bībelē saka, un tad vakars un rīts pirmā diena. Tāpēc, interesanti, vispirms mērķis. Kāds būs tavas dienas sākums, tāds būs tās turpinājums. Diena sākās 6. Vakarā. Ja? Pareizi iesāks dienu, pareizi atpūtīsies, pareizi noskaņosies. Ja būs laba diena. Tas ir viens. Otrs, nedēļa sākās ar svētdienu. Svētdiena ir nedēļas pirmā diena? Kristīgais. Nu, latviešiem. Bet normālās apstākļus svētdienu pirmā diena. Tāpēc baznīca rēķina un ar svētdienu visu spēju. Atkal,
Vispirms sabats un tā. Pārējās lietas. Un visbeidzot arī baznīcas gadritējumā vispirms ir svētku pusgads, kur ir tātad Advent, Ziemassvēt, tā, un pēc tam ir svētku pusgads. Ir visi šansē, jo ir vasara, ir jāstāv. Jā, vēl arī. Un tad ar Jēzus svētkiem sāk norīt, un tad atkal arī jau sāk domāt par mūžību. Respektīvi, bet tā ir dzīve. Vispirms prioritāte. Otrs ieteikums ir apveltīt šo savu svēto laiku un vietu ar nozīmīgiem simboliem. Ar nozīmīgiem simboliem. Atcerieties, simbolu un rituālu. Principā tad būs arī rituāli, bet vispirms simbolu. Nozīmīgiem simboliem. Nebaidīties no tā. Izskatās naivi. Kāds pajautas, kur tu tur tagad dēli. Bet tajā pašā laikā tas ir ļoti palīdz. Kāpēc, ka tas noskana neverbālā līmenī, noēmumkurot. Un atkal es sacīšu. 30 reizes pēc kārtas jūs būsiet tie, kas tos simbolus tur turēs un ievēros, un tos rituāls ievēros. 31. Reizē viņi nesīsot. Un 30 šeit ir par nozirdēs. Kādā brīdī tu? Un tāpēc kristīgajā pasaulē, nu tas, es nesaku, ka vajag aizrauties ar to, es nezinu, ka vajag, nesaku, ka vajag atkārties, rīti atkārt ar kaut kādiem atribūtiem, kuri vēlāk kļūst par jaunu elku reidu, ja. Bet tomēr es jums iesaku kaut ko atliet. Kaut ko, kas jums atgādīt. Šī ir tā vieta, kur es meditēju, šis ir tas laiks. Šī ir manas izstādes daļa, kur ir vēl rīčiem. Ja tam šīs zīmes var būt dažādas, nenovērtēja par zemu to, ko es jums stāstīju par pareizticību baznīcas, kur ir profesionāli tajā ziņā, ka ir cēlusies absolūti analfabētismu laikmetā, vai Gutenberga, taču ir visu to tad radušies pēc Gutenberga. Ja Gutenberga rezultāts mēs esam. Mēs esam, ja Lutera darba nebūtu iespiest un publicēt, tad jau neviens nezinātu, ka tās Lutera vispār ir dzīvojis. Un Luterāņi ir tādi, intelektuālā elite. Viņiem vienmēr bija tā nebūt. Viņiem tāds supposed to be. Jo tāpēc kā viņi ir cilvēki, kuri sākotnēji tagad galvenajos talāros, jo tāpēc viņiem vēl nekās ir patīk. Bet viņi visi bija doktorgrādiem apeltīti cilvēki. Un viņi visi bija intelektuālā elite. Lasīt grāmatas, rakstīt ticības attiecības un tādā visi. Bet tiem cilvēkiem, kas vēl nemāk lasīt, visi bija jāstāst simboliskos veidus. Es to esmu jau jums stāstījis vienreiz, es to ļoti personiski piedzīvoju šobrīd, vienreiz aizvijot uz pareizticīgo katedrālu, vienāk es esmu stāstījis, ka tur vienāk viens bādens vīrs ar savās ir mazot mazdēlu, kurš bija visi vēl neliels, bet man runāja jau. Un tur notika tieši tas, kam jānotiek. Šis mazais bērns, es mazot bija nokot pat pirmo reizi šajā, pēc mums konkrētajā baznīcā. Ko viņš darīja? Viņš teica, kas tas ir? Un vecais tās man teica, ka tas ir tas. Un tad viņš teica, kas tas ir? Viņš mums skatīja, kas ir tas ir tas. Tādā vietā šī baznīca grāma, kur mums vienkārši atgrāvina satiekā, kurus pietu spolnus. Lūk, baristicīgo baznīca mums māca, ka tā būt vizuāla informācija, tā būt ikona, pusazīga, vēl kaut kas, tā būt smarža. Tāpēc ne, ka vienmēr jūs ielietiet šā pakcā. Tā būt muzika, kas palīdz mums noskatināties, tas var būt kaut kas vēl cits tavs traumas. Bet es ļoti, ļoti jūs aicinu padomāt par to, kā jūs ar zināmiem simboliem iezīmēt savu laiku. Un tad es nāku pie trešā punkta. Proti šie rituāli. Un šeit ir divi augšpunkti. Viens ir, es jums iesaku, ievērot zināmu lēmumu meditāciju sākot un beidzot. Nevienmēr mēs šeit to varam izdarīt. Bet tad, kad jūs dodat praksē, nu, ierēķiniet višķiņu vairāk laika, tas jums būs ļoti labi. Kaut vai divas minūtes, kurās jūs varat vēl padīdīties, izdarīt visas lietas, vēlreiz nofokusēties, atgādināt sev kaut ko. Tā būs ļoti, ļoti auglīga palīdzība. Ļoti auglīga palīdzība. Nu, tas, ko mēs esam šeit izdarījuši, mēs to reducējam uz lūkšanu sākumā, un mēs esam nākuši uz meditācijas vakariem lūkšanu beigās tēpēc, ne? Bet tie ir ļoti smagi. Tāpēc, kā atkal man jāsaka, šie rituāli draugi
bija galvenokā domāta viena iemesla dēļ. Jūs neticēsiet, es jums atklāšu vienu noslēpumu. Vienkārši, lai sabremizētu cilvēku. Tas nav tā, ka tu nomazgājies ūdenī, ka tu esi labāks cilvēks. Un, protams, arī patīkami. Tas nav tā, ka, lai tu ieiet teplī, tad tev tur ir viss kaut kas, kas jums jāizdara, ka tad tu esi svētas. Nu, nebrauc kā raķete, žik, esmu visvētākajā vietā, kur ir, nav, nu, žik, biju, piepadīju. Tāpēc mēs tiekam nobremzēti, ja zinām secību. Čakarējies ilgi, kamēr tu tiec. Un tajā laikā, Tā viešajā pasaulē sāk mazliet bremzēties. Tā viešajā pasaulē sāk mazliet bremzēties. Un tāpēc vecie ķīnieši ar savām tējām, ja, slavenējām, zināja, ko tā vāri tik ilgi, kamēr pilnīgi jau... Nu tā. Un tas būs... Uzvārīt tēju. Pirms, iedzirat tēju, sirdat tēju, kafiju. Nē, nu, vienot. Kaut kādā. Lai jums būtu jums uzvārīt, iemeklētēji, asmē, saviešu, uzsīmot. Un jūs redzēsiet, kā tas jums pārīt. Tad, ja jūs esat teikuši, nebūtiet izdomājiet, kā jūs attiekat. Jo šis lēnuma princips ir ārkārtīgi svarīgs. Ja? Tikpat svarīgs ir gan iesākot, gan pabeidzot. Lai gan parasti ārā ejot visu rituālu īsāk. Bet arī tur ir mazliet ievērā. Tas ir atkal šis svētuma princips, vai ne? Tas nav tā, ka atnāca paķiet, pagrāva, aizskata, izšķiet nākamajā dienā. Ir pēc fāze, un šī pēc fāze ļauj tam, ko es esmu piedzīvojis, norimt, integrēties manī. Un tad es varu, teiksim, tālāk šādā savā dzīvē iet. Tātad lēnums, jā, un jā, es jau patiesu esmu četrs patiesu lēnums, un šis rituāli aspekts. Ka mēs pirms un pēc tam kaut ko darām. Un arī kaut tas pats zvaniņš, ko mēs tur varētu vienkārši piesiet. Teņš sākām. Teņš brēcām. Man trīs reizi jāsit. O, ezoterika. Kā trīs reizi piesiet, tad jums ir labi. Varbūt kā trīs reizi. Trīs reizes nozīmē šo mikro kavēšu. Vienreiz. Otrreiz. Mikro. Tas ir ļoti svarīgi. Tas ir ļoti svarīgi. Un šie mikro rituāli ir tie, kas to atsevišķo tēlu sabremizē priekš mums. Un tad mēs varam tajā iet. Un to, ko mēs to piedzīvot, to pat tālāk. Tik daudz. Piedodiet, ja kādām ir sagrauts viņa priekšstats par Ziemassvētkiem, būs grūti dziedāt dziesmas. Kā tas ir pirmajā gadā tikai pēc tam piedod? Bet varbūt ir tādi jautājumi. Pauzi, un arī varbūt 5 pāri pusē, ka šī mums ir varbūt jāizpūstās 5 pāri pusē, mēs tur pulcējamies atkal. Paldies!